Tā skaitā Kučinskis bija premjerministrs. Es viņam teicu, jāuztaisa necaurlaižama robeža. Ak, kontrabanda kā tā būs? Traucēs kontrabandu, saprotat? Tāpēc arī to robežu nevar uzbūvēt. Vienkārši. Bet kā ir zināms, ka to traucēs kontrabandu? To bija kāds teicis? Nu, tas ir vispār zināms fakts. Nu kā, kamēr robeža žoga nav, visas video kameras nav un viss, tikmēr ir iespējas. Tad tas bija tā kā galvenais elements, ka netraucēsim kontrabandai, tad tur tas bija viens no, jā, tas bija pēc būtības, veidā. Jā, tas bija galvenais elements, kāpēc šo te Latvijas drošībai svarīgu objektu, piemēram, Kučinskis atteicās virzīt kā absolūti prioritāru izbūvēju. Ja? Es nesaku, ka viņš ir kaut kāds tur uz maizē pie kontrabandistiem, bet katrā gadījumā viņš to projektu nobrimzēja un arī tālāk viņi netika virzīts pienācīgi. Jā, bet ja mēs tomēr pat...